Ļaudonas pasta nodaļas slēgšana ierastajā vietā un pārcelšana uz Ļaudonas kultūras namu, kur iedzīvotājiem pasta pakalpojumi būs pieejami vienu stundu dienā vai saņemami savā dzīves vietā ar pasnieka starpniecību, valsts akciju sabiedrība Latvijas pasta skaidro ar niecīgu pasta pakalpojumu pieprasījumu un zaudējumiem teju 6000 eiro ik gadu, taču ļaudonieši tam nepiekrīt. Šeit ir vairāk kā 1000 iedzīvotāju un nav bijis kāda tirgus izpēte, ko piedāvā cilvēkiem, kas viņiem tieši nav pieejams, ar ko būtu valsts akciju sabiedrībai jānodarbojas. Un tā vietā, lai izdomātu veidus, kā pelnīt varbūt to naudiņu, viņi labāk slēdz šīs pasta nodaļas, un kā mēs redzam, jau no 2009. Gada visā Latvijā slēdz nodaļas, maldina gan šeit cilvēkus, gan pašvaldībā cilvēkus, sagrozot arī statistiku, jo daudzas pakalpojumi netiek vispār uzskaitīti, kā paku izsniegšana vai pensiju izmaksas, tai pašā laikā tiek rēķināta komerc preču iztirgošana, un arī attiecībā pret viņu gada plāniem, un šiem plāniem neizpildoties, pasts kļūst nerentabls. Ļaudonas centrā dzīvojošajiem līdz tuvākajai pasta nodaļai Madonā ir 18 km. Savukārt no pagasta attālākajām vietām krietni tālāk. Iedzīvotāji sašutuši, jo pasta pakalpojumi blakus dzīves vietai lielākajai daļai, jo īpaši pensionāriem un uzņēmējiem ir ļoti nozīmīgi. Ja Omnima un DPD pakalpojumi ir krietni dārgāki nekā pastā, tad tas arī spēlē lielu lomu. Un es pati sūtu sūtījumus un arī saņemu sūtījumus, izmantojot mūsu pasta nodaļu. Sūtu piegādāju preci savu caur pasta nodaļu, bet ja man būs jābrauc tagad uz Madonu, tad tas ir laiks, ko es varu veltīt savam darbam. Tāpat ceļa izdevumu un tā tālāk. Nu, un tā kādu mēs varam uzņēmēt darbību attīstīt vai vispār kaut ko darīt laukos, ja nekas nav vajadzīgs laukos. Esmu arī zemnieks, kas grāmatvedi man nav uz vietas, tāpat es izmantoju pastu, lai nosūtītu dokumentus grāmatvedē. Saņemu dokumentus no valsts iestādēm caur pastu. Man pasts ir tiešām vajadzīgs. Tuvākā nodaļa būs Madona, kur ir sabiedriskais transports. Tad nu, jāskatās arī, kā tur nokļūt, jo tur ir slikts grantas ceļš, un tomēr ir 20 km apmēram. Un ne jau katram ir mašīna, ar ko aizbraukt. Un otrkārt, tie, kas braukt ar sabiedrisko transportu, biļete ir dārga. Un tagad ar Covid apstākļos ir bīstam autobusā braukt īstenībā. Un treškārt, mēs esam daudz tādi kā es, piemēram, kas vispār nevar aizbraukt gandrīz nekur. Tādēļ tiek uzsvērts, ka jebkuram reģiona iedzīvotājiem jau pat laba nesot iespēju saņemt nepieciešamos pasta pakalpojumus arī pie pasnieka savā dzīves vietā. Taču esot uz vietas laukos, ļaudoniešiem par to ir savs viedoklis. Tā vien izskatās, ka tā ir kaut kāda ļaunprātīga kaitniecība. Gan no satiksmes ministrijas puses un no Latvijas pasta puses. Ja? Nu, kāpēc vajag iznīcināt mazās pasta nodaļas? Mēs šeit saņemam pensiju, tāpat visus maksājumus es veicu cauri pasta nodaļu. Tāpat tās ievaigās kādu aploksnīti, ievaigās kādu apsveikumu, ievaigās kādu dāvanu maisiņu. Ja? Un tagad visu šito te grib uzkraut pasniekiem, diviem pasniekiem. Vai kāds ir painteresējies ziemā, ja augšā sēdošie deputāti, viņi vispār zina, kur atrodas tāds Ļaudonas pagasts? Uz kartes varbūt zina, bet reāli, kā tas izskatās. Un tad, kad ziemā ir tie ceļi neizbraucami, tā kā tam nabaga pasniekam būs kāda drausmīga slodze? Pasts sola piebraukt katram iedzīvotājam mājās, kas dzīvo, kas tādā teorijā skan ļoti skaisti, bet šeit strādājot mums pašiem pašvaldībā ir autoparks, un mēs redzam, cik bieži lūst šīs automašīnas, jo arī ceļi mums ir briesmīgā stāvoklī, un ja tas ir rudens vai pavasaris, kad šī pasta mašīna nevarēs līdz konkrētajai viencētai piebraukt mājās klāt, līdz ar to viņš varbūt netiks un varbūt šo pakalpojumu nesniegs, bet diemžēl pasts arī šo nav izpētījis, cik briesmīgā stāvoklī ir ceļi, cik izmaksā automašīnas. Pasniedzis braukā ar savām privātajām mašīnām, viņām tikai apmaksā degvielu. Un tā arī nav normāla situācija, ja es redzu Ļaudonas centrā, pasniedzēja mašīnas aplīsus, viņai nav kam piezinīt, viņa palūdz vietējo iedzīvotāju aizbraukt uz Sāvienu aizvest pastu. Tas nav pasniedzis uzņēmums, tas ir valsts uzņēmums, par kuru pasniedzis rūpējās. Aizstāvot iedzīvotāju intereses, pagasta pārvalde bijusi gatava piedāvāt telpu un daļēju pasta nodaļas izdevumu sekšanu, lai tikai pasta nodaļa Ļaudonās saglabātos, taču vēlamais rezultāts nav sasniegts. Pasts uzstādīja savus noteikumus. Ja pagastos vēlties, lai saglabājas pasta nodaļas, tad pašvaldībai bija jāpiedāvā dažādi risinājumi. Vai nu jāpiedāvā labas telpas, vai jāpiegādā malka, vai varbūt jānodrošina sētnieks apkopējs. To visu pagasti bija gatavi darīt. Un soli pa solim katrs pagasts kaut ko izdomāja, kā nākt pretī vai atlaid īres maksu, kur jau īrēja pārvaldes telpās. Bet, kā redzam, tie bija tikai tādi īsi griezieni līdz tam garajam griezienam. Un pastam īsti nekas nederēja, ne šīs telpas, nekas cits. Un, jebkurā gadījumā nonāk pie šī nodaļu slēgšanas, un tas viss tikai tāds māneklis iesākumam, lai varbūt nesāpīgāk mums to paziņotu.
Latvijas pasta misija ir kalpot cilvēkam un būt pieejamam ikvienam, taču kā uzsver ļaudonieši, tā netiek pildīta, jo līdz ar ļaudonu ar 18. decembri reorganizēta tiek arī pasta nodaļa Dzelzavā. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vīdzemes televīzija.